Kultūra augu dažādošana, ekoloģiski nozīmīgu platību uzturēšana, ilgadīgu zālāju saglabāšana – prasības, ar kurām, sākot ar šo gadu, lauksaimniekiem jāsaskaras un jāpievērš uzmanība pirms lauka apstrādāšanas. Šie noteikumi lielākoties ietekmēs graudkopjus, ja tiek veidoti papildus ierobežojumi un noteikumi, kas apgrūtinās to darbu. Cik es esmu runājis arī ar zemniekiem, ir dalīta attieksme pret to visu. Principā liela daļa saprot arī to, ka tas būtu nepieciešams, bet tās prasības ievērošanu dažās saimniecībās tomēr rada problēmas. Tās ir tās lielākās saimniecības, kuras īsti varbūt negrib papuve atstāt. Un grib apsaimniekot pilnīgi visu zemi. Lai lauksaimniekiem sniegtu atbalstu zaļināšanas prasību ievērošanai, lauku atbalsta dienests ir sagatavojis īpašu zaļināšanas kalkulātoru. Tajā ievadot informāciju par savu saimniecību, lauksaimnieks var uzzināt un aprēķināt, vai plānotās zaļināšanas prasības viņa saimniecībā ir ievērotas. Kalkulātorā ir iespējams ievadīt informāciju par izvēlētajām kultūrām, kuras lauksaimnieks plāno audzēt, norādīt arī konkrētas platības, ievadīt ekoloģiski nozīmīgās platības un citu informāciju. Zemniekiem patīk, ka viņiem ir paši izvēles to, ko viņi dara. Teiksim, ja tirgoju pieprasījums pēc kviešiem, tad mēs audzējam kviešus. Pašlaik mums ir zināmi birokrātiski ierobežojumi, kas nepakļaujas tirgus likumiem. Līdz ar to ir kā ir, teiksim, ja tā platība ir salīdzinoši niecīga, kas jāiesteid, viņi var arī ir labi izmantot meža zvēru ganībā. Bet, labāk būtu, ka mēs paši nosakam, ko mēs audzējam un kā mēs darām. Kaut arī šie noteikumi nepakļaujas tirgus likumiem un iespējams jaunās augu kultūras, kas ir jāaudzē, lai ievērotu zaļināšanas prasības, lauksaimniekiem nebūs kur likt, tomēr zaļināšanas prasību ievērošana ir svarīga, jo tas palīdz nostiprināt augsni, uzlabot tās kvalitāti, tāpat arī tiek nodrošināta augu daudzveidība un iespēja sakopt laukus, iztīrīt nezāles, salabot meliorācijas defektus.